Uzgale, sacensībām. Gatav. Skaļo. Gatav. Malač, ziņo, Dzintra. Ziņojums pieņem. Sveiki, sportisti! Sveiks! Kuldīgas novada Kurmāles pagastā norisinājās Vilgales ezera svētki. Ne tikai aktivitātes gan bērniem, gan pieaugušajiem, bet arī pavisam liels notikums. Svētku laikā norisinājās peldēšanas sacensības atklātā ūdenī ar nosaukumu Peldam Vilgālē. Šāds sacensības norisinājās jau otro reizi. Lai gan uz svētkiem pietrūka laika Vilgales ezera laipas atjaunošanai, Kurmāles pagasta pārvaldes vadītāji uzsver, tas nav šķērslis peldētājiem. Labā ziņa ir tā, kad sacensības notiks un laipa būs, tik nebūs vienā dienā. Bet, kā teica Rainis, pastāvēs, kas pārvērtīsies vai lauku variantā izdzīvos, kas pielāgosies. Sacensības Peldam Vilgālē norisinājās divās klasēs. Tautas klasē, kurā peldētāji sacentās 100 un 400 metru distancē, kā arī sporta klasē, kur savus spēkus pārbaudīja jau profesionāli sportisti, tiekot galā ar 2,5 km garu distanci. Nekas labāks nevar būt par priekš veselības. Norūdīšanās, masāža, izmanto ūdens cēlāju spēku, atbrīvojies un pelda. Un galvenais, ka ūdens temperatūra maiņa šeit arī bija, vietām bija augstāks stipri, kas peldēja. Avoti it kā esot. Un tas viss nāk labi norūdīšanās. Sirds asins uzlabo elpošanu. Peldētāji ieelpo 7 litru apmēram ūdeni, gaisu. Ierindas cilvēks no 3 līdz 4, un tas ir līdz ar to skābeli, kas vairāk ieplūst asinīs un galvas smadzenes un tā tālāk. Nu, vispār nekas labāks nav pa peldēšanu. Labāks kā ir aerobika. Aerobika, kā tur stāv un spēcīgi vingro, tas ir sasprindzinājums. Aiziet! Kājām, Jūrija, kājām! Seju ūdenī, kājām! Seju ūdenī, aiziet, vēl, Jūrija, aiziet! Jaunākie sacensību dalībnieki atzina peldēt viņiem patīk, tāpēc arī ikdienā dodas uz peldēšanas nodarbībām. Dēliņ! Edgar! Edgariņ! Es peldēšu 100 metrus uz ātrumu. Es eju uz ventu un man apmāca Dzintra Freimana. Nu, jāpeld pareizi, jāmāk ielpot un izelpot ūdeni un jābūt daudz spēkam, lai izpeldētu. No sākuma tā baigi notupojies, no sākuma izliku visu, visam sanāca tur nepareizi peldēt. Man peldēšanā tā kā, ne tikai tā kā patīk tā kā, nu, izpriecāties, bet arī ir forši izlikt sevi. Man pašam tā patīk trenēties vispārībā. Šitās mums ir pirmās sacensības. Skolotāji tā kā uzaicināja un mamma ir lepna, jā, protams. Tāpēc, ka mans bērns no 2 gadu vecuma jau nodarbojās ar sportu, un viņš iet arī florbolā, un respektīvi sports ir viņa dzīve. Un tā kā man ir prieks, kad viņš ir tik tālu, vismaz maz sasniegumu, bet sasniegumu. Sacensībās savus spēkus nolēmus pārbaudīt arī kuldīzniece Rita Štofrēgena. Viņa peldēšanas distancē devās īpašā tērpā. Es domāju, ka tas būs man palīgi līdzeklis, kas cels uz augšu, un šitas ar man tā, bet izrādās, ka viņi visu valk uz leju. Piepūžās valk uz leju, peldiet priki. Atbrauc mazmeita, un viņas dēļ es gatavu kaut lekt ūdenī. Ja vajag, tad viss kopā. Un tomēr kopējas prieks un peldēšana cilvēks 80% sastāv no ūdens. Viņš ir rītā vakarā un nepeld, tad arvien sliktāk. Neviens dakteris nevarēs glābt, tikai daba, pārtika un ūdens. Akvalangri. Tik tam mēs tikai būs. Sacensībās piedalījās ne tikai vietējie iedzīvotāji un tuvākie apkaimes ļaudis, bet arī tādi, kuri mērojuši tālāku ceļu. Viņiem peldēšanā lielāka pieredze, tāpēc devās 2,5 km garajā distancē. Nu, es agrāk nodarbošu peldēšanu un esmu diezgan labi peldējis agrāk, tāpēc, nu, tā kā 7 gadus neesmu piedalījies sacensībās, nolēmu pamēģināt, vai vēl joprojām var nopeldēt kaut ko ātri. Nu, mums ir viens mūsu spēcīgs peldētājs Latvijas čempions, un tādas prognozes grūti pateikt, bet, nu, es, protams, nu, tā nepadodos nekā centīšos līdzturēt. Bet, nu, uzvarēt, protams, diez vai sanāks. Latvijā teoretiski nav tāda kā profesionālā peldēšana, tā kā amati ir augstākais līmenis, var teikt, jo profesionāls tas jau kā tev maksā par to, ka tu peldi. Gribētos uzvarēt vecu konkurentu, ko iepriekš runājāt. Nu jā, jo es atceros pirms pāris gadiem, ka viņš jau peldēja, viņam zaudēja visu laiku, nu, tagad jāpierāda sevi vismaz.
tieši atbraucis piedalīties, tāpēc, ka garā distance reti, kur peld, kā saka Latvijā, un jācenšas izmantot visu iespējas. Tas jauniešus piesaist, un tas ir ļoti vērtīgi, tieši jauniešiem. Par veselīgu dzīvesveidu, lai sāka cilvēks domāt par to. Tas nemaz nav slikts peldēt var jebkurā vietā, bet jūs varat arī cauru gadu. 2,5 km garajā distancē devās arī peldētāja Ilze Aigere. Viņa priecājas par atklātā ūdens peldēšanas popularizēšanu. Savā ziņā tas ir atbalsts vispār atklātā ūdens peldēšanas sacensībām Latvijā, jo pagājušajā gadā izpalika šīs sacensības. Pirmajās sacensībās es arī startēju. Nu, tas tiešām ir tā, lai iet plašumā, lai nav tikai vienā vietā, vienā ezerā peldams vai vienā upē peldams. Lai arī citos novados cilvēki iepazīst šo fantastisko iespēju sev pierādīt, ka es to varu, un pierādīt arī citiem, ka tā ir superīga iespēja attīstīties veselībai. Galvenais, ka veselībai tas ir labs. Es esmu tiešām sajūsmā, ka arī Kurzemes pusē sāk izplatīties šī te aktivitāte atklāt ūdeņu peldēšanu. Sacensību mērķis ir nostiprināt drošas peldēšanas prasmes, veicināt godīgu sacensību garu un savu spēju apzināšanos, kā arī iedzīvināt peldēšanas tradīcijas Kuldīgas novada Vilgales ezerā. Mēs ceram Vilgales ezera svētkus pārvērst par peldēšanu brīvos ūdeņos. Jo ezers ir ļoti piemērots, tā saka arī paši peldētāji. Arī ūdens ir tīrs un ezermala pati kā tāda, es domāju, arī ir piemērot tieši peldēšanas sacensībām. Atklātā ūdens peldēšanas sacensībās peldam Vilgalē piedalījās teju 25 dalībnieki. Sacensības vadīja un organizēja Kurmāles pagasta pārvalde sadarbībā ar Kuldīgas novada sporta skolu. Uz ezera svētkiem Vilgalē plāno aicināt arī nākamgad. Baiba Podniece, Olavs Peršvits, Skrundas televīzija.